Ak, šausmas! Vai luterāņi ir kanibāli? Tā kā luterāņi māca, ka Jēzus vakarēdienā ir patiesi klātesoši ar savu miesu un asinīm, viņi ir tikuši apsūdzēti kanibālismā. Nesatraucieties, tā nav taisnība. Kanibāls ar saviem zobiem sakož fizisku miesu. Kaut arī mācām, ka Jēzus miesa ir klātesoša, mēs nemācām, ka viņš ir ķermeniski klātesošs. Lietas ir ķermeniskas, kad tās aizņem telpu. Mēs ticam, ka Jēzus patiesi ir klātesošs ar savu miesu un asinīm, taču tas notiek tādā veidā, kas neaizņem telpu. Vai viņš to spēj? Jā. Pēc augšām celšanās no mirušajiem Jēzus parādījās saviem mācekļiem, kuri bija sapulcējušies aiz slēgtām durvīm un parādīja savas caurdurtās rokas un sānus. Kā gan viņš nokļuva aizslēgtā istabā? Bībele to neizskaidro, bet kaut kādā veidā viņa miesa tika cauri sienām vai aizslēgtām durvīm, nepārvietojot šos šķēršļus un neradot tajos caurumu. Pārvietojoties cauri šiem šķēršļiem, viņš neaizņēma telpu. To mēs saucam par neaptveramo klātbūtnes veidu. Svētā vakarēdienu laikā maize nemaina izmēru Jēzus miesai esot klātesošai. Viņa miesa ir klātesoša, neaizņemot telpu. Nevarēs to, kas nav fiziski klātesošs. Tādēļ luterāņi, saņemot svēto vakarēdienu, nav nekādi kanibāli.